Sveiks, skatītāji! Mans vārds ir Elvis Ivāns, un es būšu jūsu gids nekustamo īpašumu džungļos. Iepriekšējā epizodē aplūkojām jūgenstila iezīmes Rīgas arhitektūrā, taču šoreiz, kā jau solīts, pastāstīšu jums par art deco un funkcionālismu stiliem un to atstāto mantojumu mūsdienās. Lai gan abi šie arhitektūras stili pēc savas būtības ievērojami atšķiras, šie laika biedri kopīgi pārstāvēja tā laika moderno kustību. Funkcionālisms radies 20. gadsimta pirmajā pusē Rietuma Eiropā. Latvijā tas parādījās 20. gadu nogalē un bija valdošais stils līdz pat 1940. gadam. Teodors Hermanovskis bija viens no tiem būvinženieriem, kas iepazīstināja Latviju ar funkcionālismu. Agrākais viņa darbs arhitektūrā ir īres nams ar veikaliem Marijas ielā 8, kas celts 1926. gadā. Ērkaru un balkonu sasaistījums, uzsvērta horizontalitāte, kas kontrastē ar izteikti vertikāli veidotiem iestiklojumiem, kā arī balkoni, kas apliec ēkas stūri. Šie ir funkcionālisma izteiksmes līdzekļu paletes simboli. Tas viss uzskatām redzams vienā no izcilākajiem un arī agrākajiem stilu pieminekļiem biroju un dzīvokļu namā Elizabetes ielā 51. 20. gadsimtā, laika posmā starp pasaules kariem, uzplauka šis unikālais un eklektiskais mākslas stils, kurš atšķirībā no sava priekšgājēja jūgenstila atspoguļoja grezno luksusa dzīvi 20. un 40. gados. Art deco stils bija tieši jūgenstila pēctecis, un tā piemēri ir izkaisīti pa visu Latviju. Raksturīgs art deco piemērs ir telefonu centrāla tepat Rīgā uz Krišjāņa barona ielas. Formu vertikālisms ir neatņemama aizokeāna art deco pazīme. Rīgā viens no raksturīgākajiem šādiem piemēriem ir bijušais Tautasnams, tagadējā Latvijas arotbiedrību biroja ēka. Rīgā vairākās vietās veselu ielu apbūves frontes pilnībā veido funkcionālismu stila ēkas. Tāda ir, piemēram, Krišjāņa Valdemāra iela posmā starp Nītauras un Māpils ielu un Brīvības ielu, no Cēs ielas līdz Pērnavas ielai. Raksturīgi vēlā funkcionālisma paraugi ir fabrikas Laima korpuss Miera ielā 22. Realizējot komunālās dzīvokļu būvniecības programmu, par Rīgas pašvaldības līdzekļiem tika uzceltas vairākas tās sauktās blokēkas. Lielākā no visām šīm ēkām ir Jāņa Asara ielā 15, kura celta tieši funkcionālismu stilā. Tajā ir 188 labiekārtoti dzīvokļi un mājas pagalmā novietoti dekoratīvi strūklaki. No 1924. līdz 1930. gadam tika uzcelts Rīgas centrāltirgus. Tas joprojām ir viens no lielākajiem un modernākajiem tirgus kompleksiem pasaulē, kas uz ilgiem laikiem piederēs redzamākajām celtnēm, ko latviešu valsts galvaspilsēta cēlusi un cels savām vajadzībām. 5 tirzniecības paviljonu kopējā platība ir ap 15,000 kvadrātmetru. Mākslinieckais veidols un apdare, siluetā lauzīta kontūra, uzsvērti vertikālie iestiklojumi dalījumi un fasāžu sānu virsmu plastiski šķautnais uziedinājums ir raksturīgi art deco izteiksmes elementi. Praksē ļoti nosacīti var atšķirt jūgenstila, funkcionālisma un art deco īpašumu cenu atšķirības. Gadījumā, ja ēka renovēta un īpašums ir labā un teicamā tehniskā stāvoklī, cenas var pārsniegt 5000 eiro par kvadrātmetru. Piedāvājuma diapazons īpašumiem renovētās ēkās ir no 2500 līdz 4500 eiro par kvadrātmetru, atkarībā no īpašuma iekšējā apdares līmeņa, izvietojuma pilsētā un ēkas tehniskā stāvokļa. Ausekļa ielā 3 atrodas ēka, kurā ir satikušies šie abi tik dažādie arhitektūras stili – art deco un funkcionālisms. Šajā ēkā tika izbūvēti pirmie Rīgas pilsētas komunālie dzīvokļi, kuri privatizācijas rezultātā ir pārtapuši par klasiskiem Rīgas dzīvokļiem – funkcionālismu un art deco izteiksmes sintēzi. Paldies, ka skatījāties! Nākamajā reizē pievērsīsimies padomlaika īpašumiem, kur es jums pastāstīšu par sēriju veidu ēkām Rīgā. Tiekamies nākamreiz! Čau!